Ik rītu, atverot acis un domājot par priekšā stāvošo dienu, uzdevumiem darbā, pienākumiem ģimenē, savstarpējām attiecībām ar draugiem un apkārtējiem, nākotnes plāniem un mērķiem, par visu, kas jāpaveic, jāpaspēj pēc iespējas labāk un ātrāk un bez kļūdām, par izvēlēm, prasībām un citu viedokļiem. Cik ilgi tā? Vēl līdz spēka izsīkumam? Atnāc un uzzini!